Sveiki, man sauc Evija. Es strādāju Liepājas teātrī. Strādāju par stilisti. Daru to jau 3 gadus. Un kopā mēs šeit strādājam 3 stilistas grimētājas. Iedvesmojošākais manā darbā, man liekas, tas, ka katru mēnesi mums nāk jauns iestudējums. Līdz ar to jauna komanda, jauns mākslinieks un visu laiku jauns vēsmas, ko atklāt. Teātra grimam raksturīgs un atšķirīgs ir tas, ka viņš ir jāuzliek ļoti, ļoti pamatīgi. Un ļoti svarīgi ir uzlikt šo grimu, lai viņš ir tik tiešām noturīgs. Jo aktieriem ir fiziski ļoti smagi izrādēs, ir kostīmi, polsteri. Tam ir jābūt ļoti noturīgam, tas ir punkts 1. Un punkts 2 ir teātra grimā visam jābūt spilgtākam. Daudz, daudz stiprākam, jo teātra grimā ir pat tā, kad blakus no metra vai 2 metra attālumu, tas jau ir daudz par daudz. Bet uz skatuves tas būs tieši laikā. Katrai konkrētai izrādēji grims to kopā ar režisoru un viņu mākslinieku. Visinteresantākais grims man laikam liekas izrādē zilā istaba. Negluži tāpēc, ka viņš būtu kaut kāds paranormāls vai ļoti īpašs, bet man ļoti fascinē tas, cik bieži tur mainās tēli. Izrādes laikā 4 aktieri, bet viņi visu laiku pārtop. Un vēl, protams, interesants bija arī precība grimas, jo tur bija tas tā lietiņa jāatrisina, ka tam jābūt ļoti noturīgam, jo to ir horeogrāfiska izrāde, tur ir kostīma ar polsteriem, un tam ir jābūt vienkārši paranormāli noturīgam. Visvairāk laikam es veltu precību Agafjai, jo, es jau minēju, tur ir jābūt milzīgai noturībai. Arī aktieri paši prot grimēties, tāpēc aktieri pieslēdzās paši tīri laika ekonomijas dēļ, jo reizēm palīdzam ar niansēm, bet vismaz kaut kādu vieglāko daļu viņi izdara paši. Vienkāršākos grimus aktieri uzklāja arī paši no Alidzē. Darbs teātrī atšķirās no citām vietām, manuprāt, ar to, ka šeit tas viss jāuzliek pamatīgāk, daudz noturīgāk, spēcīgāk un ļoti jāņem vērā arī gaismas izrādē, jo tas spēlē lielu lomu, kā tas grimas izskatīsies uz skatuves. Plus tas jāizdara ātri.